Aktivitāte nedaudz lielāka nekā iepriekš, taču aiz tās varētu slēpties visai atšķirīga demogrāfija. Šādi un līdzīgi komentāri jau izskanējuši vērtējot balsotāju līdzdalību Latvijā sestdien notikušajās Eiropas parlamenta vēlēšanās, proti aktivitāte bijusi 33,82%. Kamēr deputātu mandātu sadalījumā nav lielas atšķirības no līdz šim neoficiāli izskanējušiem datiem, līderos tātad Jaunā vienotība un Nacionālā apvienība, pārsteigumu rada būtiskais atbalsta pieaugums labējo spēkiem Eiropā, piemēram Francijā un Vācijā. Par vēlēšanu iznākumu un parlamenta gaidāmā darba uzsvariem šorīt mēs sarunāsimies ar Latvijas universitātes profesori Žanetu Ozoliņu. Labrīt! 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 Jūs skats uz to pirmkārt, kā Latvijas vēlētāju balss ir sadalījušās Eiropas parlamenta vēlēšanās, kā tas īsti ir socioloģiski, prognozīti bija līdzīgi, bet tomēr tad netaudz atšķirīgi, kas varbūt ir interesanti. Prognoze patiesībā šoreiz izrādījās diezgan precīzi ar mazām niansēm, kā jūs teicāt, bet es domāju, ka rezultāts atspoguļo ļoti, ļoti lielā mērā Latvijas sabiedrības viedokli. Jo Latvijas sabiedrība skatās gan uz Eiropas, gan uz iekšpolitiskām lietām diezgan atšķirīgi, gluži tāpat kā Eiropas parlaments labēja kreis centriski un apmēram līdzīgā veidā arī ir sadalījies šis politiskais spektrs. Bet es domāju, ka kopumā Latvijas sabiedrība var būt gandarīt par rezultātu tādēļ, ka šis solījums, ka Latvijai tomēr drošība ir pats svarīgākais temats, ir bijis nozīmīgs gan arī visu deputātu programmās, viņu pārstāvēto partiju programmās, arī viņu priekšvēlēšanu debatējas, izteikumos, intervijās, drošība tiešām ir bijusi viens no tādiem stūrakmeņiem. Tādēļ es domāju, ka mēs šajā Latvijas skatījumā uz Eiropas politiku un Latvijas vietu Eiropas parlamentā un Eiropas politikā varam uzskatīt par tādu diezgan noturīgu un pārsteigumu šeit mūs negaida. Kā jūs teiktu, cik liela loma šo vēlēšanu rezultātos bija tiešām varbūt vēlētāju tām domām par to, ko šie kandidāti izdarīs Eiropā, kas ir tās intereses, kuras viņi tur nesīs un tiešām tiem piedāvātajiem uzsvariem vai varbūt nezinu tam, ko viņi akcentēja šajās te kaut vai priekšvēlēšanu debatēs. Un cik lielā mērā tas vienkārši ir tāds vērtējums partijai, vērtējums tiem darbiem, ko viņi dara šeit un teiksim, jā, kādus akcentus viņi liek šeit uz vietas. Jā, Latvijā Eiropas parlamenta vēlēšanās tradicionāli ļoti liela nozīme ir tiem cilvēkiem, kuri ir ielikti kā pirmie numuri. Un kā mēs redzam, tad no 9 deputātiem 5 jau ir bijuši Eiropas parlamentā. Tad tas nozīmē, ka viņu darbs ir bijis novērtēts gan augstu, ja? Jo tomēr cilvēki par viņiem balso. Savukārt, ja mēs skatāmies uz pārējiem kandidātiem, tad tāds īsts jaunpienācējs, ja tā varētu teikt, politiskajā skatuvē ir vienīgi Rēnis Pozņaks, ja? Jo tādēļ vai tas būtu Nils Ušakovs, vai tas būtu Vils Krištapāns, viņi ir pieredzējuši politiskajā jomā. Tas nozīmē, ka arī nokļūstot Eiropas parlamentā savu dienas kārtību, tad viņi mēģinās arī īstenot. Jā, tas arī stāsts par šiem jaunajiem, kā jūs sacījāt, un arī par aktivitāti plusojot un svītrojot, jo jā. Otrie numuri savukārt pāris sarakstos vismaz konkrēti iezīmējas, ka arī nav otri iekļuvušie, es domāju, par Jauno vienotību Krišēnu Kariņu un Ināru Mūrnieci Nacionālajā apvienībā. Jā, tieši tā, un man šķiet, ka diezgan daudz interesē, kāds būs gan Jaunās vienotības, gan Krišēņa Kariņu liktenis, un mēs redzam, ka kopumā Jaunās vienotības vēlētājs ir ļoti uzticīgs, un viņš tiešām arī redz, ko Eiropas parlamentā ir darījuši Jaunās vienotības deputāti. Savukārt, savā tieksme pret mīlestību par dārgiem lidojumiem cilvēki ir pauduši. Un iespējams arī, ka Ināra Mūrniec varbūt Nacionālās apvienības vēlētāji labāk redz darbojamies Latvijā nekā Eiropas parlamentā. Kas tagad būs ar Eiropas komisāru kandidātu izvirzīšanu no Latvijas jūsuprāt? Vai tā ir tāda konkrēta vienvirziena biļete droša Valdim Dombrovskim? Vai tomēr tur vēl varbūt dažādas pārbīdes, kā daži politologi arī izsaka? Es domāju, ka šobrīd man ir grūti iedomāties kādas pārbīdes. Jo tādēļ, ka tradicionāli Eiropas komisāru izvirza valdība un valdības vadītājs viņu nosauc. Un patreizējā situācijā redzot koalīcijas izkārtojumu, man ir grūti iedomāties, kādi varbūt, varētu būt argumenti, lai viņi neizvirzītu.
Vēl ir jāņem vērā to, ka sastādīt Eiropas komisiju būs ļoti sarežģīti, ņemot vērā tās pārbīdes, kas ir notikušas arī Eiropas parlamentā. Un veidojot Eiropas komisiju, ļoti uzmanīgi tomēr politiķi vēro to, kā varētu nobalsot Eiropas parlaments. Ja? Tātad Eiropas komisija savā veidošanas procesā ļoti lielā mērā būs atkarīga no Eiropas parlamenta. Un tāpēc arī valsts mēģinās likt galdā tos kandidātus, kuriem ir liela ticamība, ka viņus apstiprinās. Un nav nekāda šauba, ka Valdim Dabrovskim ir ļoti laba reputācija Eiropas Savienībā. Tie portfeļi, kurus viņš iepriekš ir turējis savās rokās, ir bijuši ļoti lieli, ļoti atbildīgi, un viņš tos portfeļus ir godam nesis attiecīgos termiņus. Ja? Tāpēc man ir grūti tiešām iedomāties, kādas varētu būt šeit spēles vai intereses vai arī argumenti, lai viņi nenominātu. Un galu galā mēs būtu tikai zaudētāji. Ja? Vēl viena diskusija, protams, ir sākusies par to, vai pareizi ir šī kārtība, ka vairāk nekā diennakti pēc vēlēšanu noslēguma šeit uz vietas, nu joprojām nedrīkst runāt par tiem oficiālajiem provizoriskajiem rezultātiem. Vai jūs tur sardzat tiešām tos argumentus, nu, ka tā kārtība būtu iespējams tiešām jāmaina, nu vai tā ir vienkārši tāda cilvēkziņu kārība, jo vismaz tie, kas ir gājuši vēlēt, protams, pēc iespējas ātrāk grib uzzināt, vai arī tur varētu būt tiešām kādi argumenti, nu pret, kāpēc Bija tas ir kaut kāds tēze, ka dažās valstīs izsludina vēlēšanas, analizē rezultātus, mēs vēl gaidām savus intrigas atrisinājumu šeit. Redzat, nu tā ir tāda diezgan viltīga lieta, ja? Ja mēs iedomājamies, ka Latvija ir tik ietekmīga, ka viņi varētu ietekmēt Itālijas, Francijas un Vācijas rezultātus ar savu 9 deputātu paziņošanu, tad iespējams tam argumentam ir kāda nozīme. Ja? Bet tas, protams, ironiski. Man tik tiešām bija žēl jūsu kolēģi, ja, kas šeit divas dienas mocījās ar tiem 33,77%. Jāsaka, tas nebija interesantāk kā televīzijas vērošanas tēma. Bet man šķiet, ka tās lielākas zaudētājs arī ir Latvijas vēlētājs. Viņš ir aizgājis, viņš ir izdarījis savu izvēli, un viņš tā arī divas dienas, nu, pusotru dienu nevar zināt, ja, kāds ir galu galā viņa darba, politiskā darba rezultāts. Tā kā man šķiet, tā ir ļoti neveiksmīga izvēle, un šī tiešām būtu jāpārskata. Par Eiropu kopumā, ko iezīmē šis labējo spēku popularitātes pieaugums? Mēs arī esam ziņojuši, ka Francijas prezidents pat uz to reaģējot ir Nacionāla asambleja atlaides un jaunas vēlēšanas izsludinājis. Beļģijas premjers atkāpsies, tas gan saistīts vairāk ar vietējām vēlēšanām. Pēc rezultāta arī Vācijā, Alternative für Deutschland, otrā vieta AfD. Ko tas liek secināt? Protams, ka šeit būs jāizdara daudz dziļāki un pamatīgāki secinājumi, jo katrā valstī, es domāju, tā situācija ir atšķirīga, ja? Kāpēc ir noticis tā, kā ir noticis. To, ka arī Eiropā kopumā tas svārsts aiziet uz labo pusi, tas, protams, tā ir. Un te ir jāņem vērā, ka politiskais process Eiropā, viņš vienmēr svārstās, ja tātad no šī labējā uz kreisā, kreiso spārnu, un nevajadzētu to uzskatīt par tādu ļoti milzīgu traģēdiju. Bet par ko vajadzētu aizdomāties? Vajadzētu aizdomāties par to, kāda ir iedzīvotāja reakcija uz vienu vai otru Eiropas politisko lēmumu. Es pieņemu, ka viens no iemesliem, kādēļ ir pieaudzis labējais spārna ietekmes vilnis, ir šī te sākotnēji nekontrolēta tā nepārdomātā migrācijas politika, kuras rezultātus galu galā mēs visi redzam, un tie nav bijuši tikai un vienīgi ar pozitīvu rezultātu. Ir jāņem vērā arī to, ka pēc Covid laikā ekonomiskā situācija valstīs ir attīstījusies ļoti atšķirīgi gan ar bezdarba pieaugumu, gan ar pārbīdēm pašā tautsaimniecībā. Un šim labējam spārnam rokas ir bijušas daudz brīvākas nekā centriskiem vai no centra pa kreis, kuriem bija jāpieņem ārkārtīgi smagu lēmumu. Savukārt šis labējais spārns varēja atļauties nu, diezgan spēcīgi, skaļi kritizēt un lietot tādus lozungus, kurus varbūt cilvēki lieto alus bārā un tā tālāk. Ja? Tā kā faktiski, jā, tā ir realitāte, bet ir jāņem vērā vēl viena lieta, ka tajā brīdī, kad šie labējie, vai tie būtu kreisie, vai savulaik Eiropas parlamentā euroskeptiķi parādījās gan lielā skaitā un tika iekļauti lēmumu pieņemšanas procesā, viņu valoda arī mainījās. Viņu redzējums par to, kā
politika ir jāvirza Eiropā arī mainījās. Un atceraties, tad, kad izveidojās euroskeptiķu politiskā grupa Eiropas parlamentā, tad daudz runāja, ka no Brexits ir būs tikai sākums, un tam sekos arī citu valstu izstāšanās. Tagad tāds euroskeptiķu politiskās grupas vairs nav. Neviens par viņu nerunā. Un tādēļ tā arī ir tāda mācība, ka faktiski tev ir jāpiedalās tajos procesos, pat tad, ja tev nepatīk un gribas lietot skarbākus vārdus, bet šie politiskie spēki parasti ļoti maigāk, un to mēs varam redzēt arī Nīderlandē, piemēram. Ja? Arī faktiski Francijā ir parādījies jauns līders. Tā kā varbūt tā ir tāda savdabīga jauna realitāte, bet tā realitāte, es nedomāju, ka būtu traģiska, par kuru vajadzētu šobrīd nu, tiešām iededzināt sarkanās lampiņas un satraukties. Sakam liels paldies par jūsu vērtējumu, protams, sakos līdzi arī visiem jaunākajiem datiem. Paldies, ka atnācāt. Jā, paldies par sarunu. Paldies.